Re! Viss ēters ir te! Nu, šodien līdz pat 11. septembrim gan Rīgā, gan arī citviet Latvijā jau 26. reizi norisināsies Baltijas jūras dokumentālo filmu fórums. Ik gadu fórums pulcē kino profesionāļus no Baltijas jūras reģiona, Austrumeiropas un Kaukāza valstīm uz filmu projektu tirgu. Savukārt skatītājiem piedāvā tematiski daudzveidīgu godalgotu dokumentālo filmu programmu. Un uz sarunu šorīt mums pievienojas fóruma projektu vadītāja Zane Balčus. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja no filmu fórumam starts tiek dots šodien, nu šķiet, ka zemais starts ir ieņemts un visa gatavība ir. Zemais starts mums ir jau kādu laiku. Vakar sāk ierasties pirmie viesi, tā kā mēs esam gatavi sākt šorīt. Kas ir ļāvis šim dokumentālo filmu fórumam? Mēs minējām 26. reizi, nu izaugt par tik vērienīgu un tikšu nozīmīgu filmu fórumu. Šāds formāts filmu fórumi, kuros tiek prezentētas jaunu dokumentālo filmu idejas, tā ir tāda neatņemama mūsdienu kino industrijas sastāvdaļa. Un man tiešām ir liels prieks, ka šis fórums tik ilgu laiku ir pastāv, un tas vēl parāda to, ka tas mums vēl ar vienu ir ļoti, ļoti nepieciešams. Jo šo fórumu no citiem atšķir tas, ka mēs esam mūsu projekti, kas tiek atlasīti šajā fórumā, koncentrējas tiešām uz ļoti konkrētu reģionu, konkrētām tēmām, filmu veidotājiem no šīm te valstīm, kas ir tas, kas ir tiešām specifiski, kas nav citos fórumos. Visu fórumu programmu visticamāk šobrīd nepārskaitīsim, bet varbūt tad spožākos akcentus, kam noteikti ir vērts pievērst uzmanību un ko noteikti ir vērts redzēt. Kopumā mēs šogad esam atlasījuši 8 filmas, ko mēs piedāvājam kino skatītājiem gan Rīgā, gan arī šogad atkal mēs izējam ārpus galvaspilsētas, un filmas tiks izrādītas arī Smiltenē, Talsos, Jēkabpilī un Rēzeknē. Un droši vien tāpēc es varbūt arī izcelšu šīs divas filmas, kuras tiek rādītas visās pilsētās, un tās viena no tām ir saistīta ar Ukrainas tēmu, Hamleta sindroms, kurā tādiem teātra motīviem un šo te šekspīrisko jautājumu tiek šie filmas varoņi mēģina atrast tādu savu atkal stabilitāti dzīvē. Un savukārt filma Jaunais Platons ir ļoti aktuāls darbs tagad tiešām septembra sākumā, jo tā ir par kādu skolas direktoru Belfastā, kurš ir ļoti atraktīva personība un ar saviem skolēniem mēģina tādām filozofiskām metodēm mācīt viņiem risināt dažādas dzīves situācijas. Tas ir tas, ko mēs redzam kadros. Jā, tas ir tas, ko mēs šobrīd arī redzam kadros. Jā. Un šajā gadā mēs esam arī sarūpējuši skatītājiem iespēju satikties ar vairāku filmu autoriem. Tā kā jāsako līdz programmai pēc četrām filmām būs sarunas arī ar to veidotājiem. Un iespēja tiešām viņus arī klātienē pamatā satikt. Kā jūs teiktu, kādu vispār pat laban laiku piedzīvo tieši dokumentālais kino? Ja mēs, piemēram, paskatāmies straumēšanas platformās, tur ir ļoti daudz dažādas seriāli, piedāvām ar ļoti lielu popularitāti guvuši seriāli, kas ir balstīti uz tādiem dokumentāliem faktiem, bet nu, tur arī ļoti daudz tam mākslinieciskā pienesuma ir. Kā jūs raksturot mūsu reģionu dokumentālo kino pat laban? Nu, es domāju, arī mūsu reģions ir pieteikoši dažāds, bet, protams, ka īpaši tādā Baltijas valstu kontekstā tās droši vien ir tādas tiešām vizuālajā valodā ļoti izteikti balstītas filmas, bet kopumā arī atsaucoties uz tādu droši vien skatītāju pieprasījumu un arī tādām pārmaiņām izrādīšanas formātos, tad arī šis dokumentālo seriālu veidošana, dokumentālo seriālu veidošana arī iegūst arvien lielāko popularitāti un tiek veidotas arī tādas atsevišķas programmas, tieši kas veicinātu ne tikai dokumentālu filmu, bet arī seriālu tapšanu. Protams, ir grūti runāt par 27. fórumu, bet tā tematika, kā atnāk līdz festivālam tematika? Teiksim, cik ātri atnāca šī festivāla tematika vai cik vēlu varbūt atnāc jums? Mēs sekojam līdzi norisēm kino pasākumos visu gada garumā, un, protams, ka savā ziņā šī tematika vienmēr ir saistīta ar to, kas notiek aktuāls pasaulē. Un šī gada programmā mums ir akcents arī uz Ukrainas filmām. Vai tās ir Ukrainas autoru darbi, vai arī tās ir tēmas, kas stāsta par šo te valsti un šiem cilvēkiem. Bet tā kā dokumentāla filmu tapšana, protams, ir vairāku gadu process, tad tieši programmā varbūt to, kas notiek šobrīd, mēs tik daudz neieraudzīsim, bet mēs tur redzam to, kas ir noticis pēdējos gados. Savukārt tieši šajā te industrijas pasākumu sadaļā, kurā tad tiek rādīti jauni filmu projekti, tur gan mēs redzam tiešām to, kas notiek
notiek šobrīd Ukrainā, kā arī ar to šo tēmu saistītas atskaņas arī citās reģionu valstīs. Ko lai auglīgs fórums, daudz dažādu labu ieguvumu visiem to dalībniekiem. Paldies. Paldies šorīt par sarunu Baltijas jūras dokumentālo filmu fórumu projektu vadītāja Zane Balčus šorīt pie mums Rīta Panorāmā.